Jautājums par Air Baltic akciju kotēšanu biržā bijis karsts jau gan ilgu laiku. Tas būs pirmais no valstī piederošajiem uzņēmumiem, kas izmēģinās savus spēkus šādā veidā. Un šodien tapis zināms, ka tas varētu notikt jau šā gada rudenī. Valdībai slēgtām durvīm īpaši slepenos apstākļos, jautājumu izskatīja nolemjot, ka Air Baltic paralēli darbosies divos virzienos. Viens būs šis pirmreizējais akciju izlaišanas process, otrs – sarunas ar strateģisku investoru, kas varētu pirkt daļu uzņēmuma akciju atsevišķi. Lai potenciāli mēs varbūt sasniegtu tos kapitāla piesaistes mērķus, tātad starptautiskos finanšu tirgos un tā tālāk, mēs redzam nepieciešamību, ka šis strateģiskais investors ir pievienojies, tātad Air Baltic akcionāru sastāvam. Pār šo investoru gan liels noslēpumainības plīvurs, jo plašāk par to nevienam nekas nav zināms. Šobrīd nekādas sīkākas komentārs nesniegsim, jo ir pāruna process, bet mēs esam diezgan tālu sarunās. Gadījumā, ja šis nenosauktais strateģiskais investors iegādāsies daļu akciju, un šeit runa nesot par vairākumu daļu, kā arī kompānijai veiksmīgi izdosies īstenot akciju sākotnējo publisko piedāvājumu jeb IPO, valsts, kurai šobrīd pieder teik 98% kompānijas daļu, Air Baltic varētu zaudēt kontrolu paketi. Ja mēs varam šādā veidā nodrošināt gan strateģiskā investora ienākšanu, gan ar pietiekamu lielu kapitālu piesaist IPO, tad jā, tad šodienas lēmums to paredz, bet izpildoties šiem priekšnosacījumiem. Ministrs norāda, ka zemākā robeža, līdz kurai valdība būtu gatava iet, ir 25% plus viena akcija, kas nodrošinātu tā saucamo bloķējošo mazākumu. Tas ļautu konkrētiem lēmumiem uzlikt veto tiesības. Un, protams, valdība ir ļoti svarīga pie jebkuriem scenārijiem, neatkarīgi no tā, kas ir nākotnē Air Baltic akcionāri arī pēc šī IPO procesa, lai mēs saglabātu Air Baltic mītnes zemi šeit Latvijā, lai Rīgas lidosta saglabājās kā Air Baltic galvenā lidosta, mājas lidosta, un, protams, lai mēs saglabātu arī to savienojumības līmeni galamērķus, kas mums šobrīd ir. Amatpersonas arī norādīja, ka Air Baltic no valsts šobrīd nekādus papildu ieguldījumus neprasīšot. Krišķi Kairis, Mārs Jurgensons, Latvijas televīzija.